Beidzot, esam nonākuši pie tā, ka mums ir kārta nedēļas vidū, darba dienās, neērtos laikos, protams, jo apgaismojums nav ko liek stāstīt, kāpēc spēles darba dienā notiek 4-5. Midweek kārta, divas dienas, otrdien un trešdien notieks mači, un mēs sagaidīsim tos. Es Arkadijs Birjuks un mans kolēģis Edmunds Novickis. Jā, sveiki mūsu mīļotie futbola līdztais. Reiz palabošu Arkādiju, ka pirmā spēle tomēr jā, būs otrdienā, bet tā tie ir mūsu valsts svētki, tā kā brīvdiena un ļoti parocīgi Valmiera pret Refeseri centrālā spēle. Var pa dienu noskanēt valsts svētkus un vakar pusē paskatīties lielisku futbolu. Un pārējās trīs spēles gan trešdienā, jā, īstā darba dienā. Un ne visiem būs pieejams, bet nu, nekas, ir ieraksti, ir iespēja paklausīties podkastus, visās blogus un ko tik vēl ne. Lai tik un tā gūtu pietiekami skaidru priekšstatu par mūsu futbolā notiekošo. Ja tu jau zini, es dzīvoju pēc futbola kalendāra un dažreiz man tur nav starpības, kad ir darba dienas, kad ir oficiālās atļautās brīvdienas un tā tālāk. Tā joprojām uzreiz ejam pie galvenās spēles uz virslīgas baltā galda, tad 4. Maijs un Valmiera pret RFS. Līderu duels atkal mums jāsaka, jau kuro kārtu pēc kārtas mums ir līderu duels, bija Rīga Daugavpils, mēs pasniedzējām kā līderu duels iepriekšējā kārtā. Rīga viesojās Valmierā un tagad jau RFS Valmierā un RFS šobrīd otrās komandas statusā pie līdervienības Valmiera FC. Jā, pamazām Rīga ir aizgājusi prom no līdervienībām, vēl tu izlaidi, protams, arī to pašu Rīgas derbiju, kad RFS vēl nebija starp līderiem, bet nu Rīga bija un tad arī tā bija. Izziņota kā lielākā spēle pirmajā aplī, un tagad pamazām ir pat daži, kas saka, ka Rīga ar tādu futbolu medaļās neiekļūs, un šobrīd starmešu gaismā izvirzījušās RFS un Valmiera. Divas komandas, kuras kopas pirmās kārtas nereizi nav zaudējušas, Valmiera nav zaudējusi vispār, pārējās turnīra komandas pagaidām sapņo par kādu no šo komandu uzveikšanas. Tamas spērtie pret Viktoru Morozu, kādreiz vienā klubā Skonto strādāja, Moros no viņa mācījās. Tagad tas jau sen ir aizmirsts, Moros ir ambicios treneris, kurš patstāvīgi strādā un tēmē uz augstākiem mērķiem. Un, nu, ko pateikt? Vēl varam daudz ko runāt, kurš būs favorīts, kurš uzspiedīs savu spēli, kuram vajadzētu vairāk uzvarēt, kuram ir labāks sastāvs, kuram ir labāks treneris. Šo jautājumu ir tik daudz, ka grūti pat saprast, kurš būs labāk arī par to, ka RFS ir par vienu dienu vairāk pauze un RFS spēlē pret Noa pārbaudes tādu nosacīto maču, kamēr Valmiera kapājās un kāvās ar Viga. No citas puses Valmiera ir fantastiskie līdzi žogi, kuri vedina savu komandu vedus priekšu. Tā ka te ir tik daudz aspektu un kā tas viss saplusosies un kurs vienāks summa lielāka, ojojoj, to neviens nezinu. Pie viena aspekta gribētu apstāties, bet lai to ievirzītu, gribētu dot vārtu vienam mūsu kolēģim, varbūt esat mazāk viņu redzējuši, dzirdējuši tieši mūsu podkastos, bet viņš, piemēram, komentēja spēli, kurā Valmiera nodrošinās Eirokausa ceļazīmi 2019. Gada sezonā. Delfu žurnālists, profesionāls žurnālists Reinis Lācis pastāstīs savas domas par spēli starp Valmiera un RFS. Es spēli gaidu domājot tieši par katras komandas rokrakstu, sauksim to tā, proti no RFS perspektīvas. Atklāt futbola spēlējuša komanda, rezultīva komanda, bet atmiņā ir palikusi sezonas pirmā spēle, kurā Valmiera daudz dabūja skriet, izpausties, ātrijos rokumos izcelties un tādējādi pārspēja RFS un gal galā esam dzīves būtnes, nu kaut kādā mērogā nosējuši atmiņā tas pēdējais, kas ir proti ceturtdien notikusī spēle pret Noa. Nu, kur tomēr arī caur vidu izlaida divas tādas, es teiktu, diezgan primitīvas bumbas aizskrēja no šādos divos ātrijos rūkumos. Tātad ir kaut kādas pagātnes pazīmes, ka RFS tādā ziņā var ļaut pretiniekiem tikt pie iespējām, kas savā ziņā Valmierai varētu būt parocīgi. Tātad no RFS pozīcijām interesē, kā tas iztīsies praksē attiecīgi no Valmieras komandas puses. Nu, skaidrs, ka tā kā Tamas Pertijas vadīt vienība ļoti labi bijusi divcīņās, šķitus brīžiem tādu nenogurdinām, tevi vai nesaprot, no kurienes rodas tāda enerģija visām 90 minūtēm, bet vienlaikus nu, tā spēlē patiešām kā pagaidām vismaz kā top 3 cienīga komanda, kā nu, būtībā jau kā līdervienības cienīga vienība, kas tajā pašā mačā pret Rīgu nu pat. Nu, neatstāja tādu, teiksim, jauneklīguma iespēju, proti, ka tas viss rezultāts taps, pateicoties
kaut kādām šādām sakartībām, tikai tāpēc, ka ātrie sanāk, vai tikai tāpēc, ka pretinieks ir ar enerģiju nolausts. Tā patiešām spēlē ļoti kvalitatīvi, saturīgi komandas futbolu, neskatoties uz vecumu. Nu, jautājums, vai tagad piedzīvot vēl vien tādu eksāmenu, sanāks patiešām to parādīt, gal galā arī ņemot vērā, ka tikai ielaist septiņu vārtu un bijusi tādā komandas spēles ziņā, ka uzsver diezgan cieniem, pretī stājoties ļoti rezultīvai komandai. Un tā tēma, ko es piedāvāju, vai mēs varam nopietni un daudz runāt par abu komandu pirmo savstarpējo tikšanos šosezon kā tādu mērauklu gaidāmajā mačam, jo uzreiz ir tie bet par to, kas notika ar RFS pāris dienas pirms spēles pret Valmieru, kur izkrita no sastāvu četri vadošie spēlētāji saslima, bija jāmaina, bija jārotē, bija jālaiž cīņā tos spēlētājs, kuri nebija domāti, nebija iespēlēti starta 11. Pirms sezonas starta, un plus vēl tur daži spēlētāji izgāja jau tādi pusapslimuši deformā, un tas vēl iegāz RFS. Nu, daudz tādu iemeslu, kas varbūt nevar teikt, ka Valmiera tur pa 100% apspēlē. Valmiera apspēlē, bet tur bija daudz bet. Nu, un vēl viens no bet ir, starp citu, viens ir tas, ka bija izkrita vadošie un bija slimība, bet otrs arī pati spēle, jo atkal skatāmies XG, tad RFS tajā spēlē Valmiera apspēlē, izveidoja vairāk vārtu gūšanas iespējas. Valmierai bija tāds killeris, Raimonds Krollis, kurš dabūja bumbu trieca to vārtu tīklā, bet no RFS visas spēles garumā, visticamāk, pat nebija sliktāka par pretinieku, plus vēl nebija labākajā sastāvā. Tā kā te ļoti tiešām daudz bet, grūti. Salīdzināt ar to maču, es tikai atceros, ka tiešām tā spēle, neskatoties uz visām RFS problēmām, arī bija fantastisks futbols ar pavērsieniem, ar sižetu, ar daudziem būtiem vārtiem. Un tajā brīdī es vēl izteicu domu, ka nu, pirmie aplī varētu arī nesagaidīt tik labu skatāmu futbolu. Nu, laikam es liktu rangā, tad varētu otrajā vietā liktais tās pašas Valmieras Rīgas spēles, otrajā vietā tā spēle, un tad vēl seko pāris spēles ar metas piedalīšanos Hannas vidusskolas laukumā, tās arī bijušas skatāmas. Bet nu jā, tas mačs patiešām bija ļoti labs un vispār, ja paraugāmies uz šo divu komandu Valmiera RFS savstarpējām spēlēm, tad jau ilgāku laiku nav nācies vilties. Pagājušajā gadā arī ļoti rezultatīvi dueļi visu laiku gan RFS, divreiz uzvarēja RFS, vienreiz bija Neišķets, bet arī bija rezultatīvas spēles ar daudz būtiem vārtiem. Es gan nezināju tā spēle, kur RFS uzvarēja pagājušajā gadā ar 4-0 tādu pusjēlu Valmieru. Nu, tas gan bija gada sākumā, nē, bet sezonas sākumā bija pats arī bija klātienē piekritīši tev, ka 4-0, bet paļēla spēle, bet nākamās divas gan bija labas kaujinieces, kas un arī tā, kur bija 2-5 beigās, arī tur Valmiera tikpat labi varēja cīnīties par uzvaru un līdz pēdējiem cīnījās par punktiem. Vispār Valmieras spēle pirmajā kārtā pret RFS Valmieras sezonas kontekstā iet mazliet ārpus tā, ko mēs redzam. Stāst par neizmantotām iespējām. Tomēr mačā pret RFS valnierieši izmantoja pat vairāk, nekā mēs redzam pēc expected goals, XG skalas. Un kad būs tā spēle, kad Valmiera izmantos visu? Un kad būs tā spēle, kad Valmierai nebūs tik daudz to iespēju un nebūs arī iespējas tās realizēt? Proti, kad Valmiera nospēlēs uz nulītes vai dabūs tikai vienu bumbu vārtos, tas varbūt jau arī pavalkot tiltiņu uz potenciālajām prognozēm mūsu pusē, jo nu, nevar jau katru maču tā skriet, nu, tā mēs vienmēr varam teikt, nevar arī kāds pretinieks būs tāds, kas ļauj, tāpēc mēs te pie taktiskās lietas, pie tā, kā tas varētu izskatīties, varam pāriet, daudz ko pateicām, jeb daļu pateicām futbolbumbu raidījumā, kas arī tūlīt mūsu kanālā ir vai būs atkarībā no tā, kad jūs skatāties. Kāds tev, Edmund, šobrīd diena pirms mača, nezinu, priekš nojauc? Jā, es nepakautrēšos atkārtot to domu, ko teicu mūsu futbolbumu televīzijas raidījumā, ka RFS, es domāju, treneri un arī Māris Apakovskis redzot klātienē Valmieras spēli pret Rīga tomēr drusku nobīsies. Labā nozīmē nobīsies, ne jau tas, ka viņi būs zaķpastalis, bet sapratīs, ka nevajag varbūt pārāk daudz riskēt, kaut kur varbūt pārapdrošināsies. Un vismaz spēles sākumā, es domāju, mēģinās uzsākt piesardzīgi. Skaidrs, ka tas var iezīmēt visas spēles gaitu. Valmierai tikai iedod iniciatīvu, viņi to paņems un var visu spēli arī nu, iet pāri. Bet RFS ir visi atvie futbolisti, kur var aizskat arī pretuzbrukumos. Lemaičs, protams, ka ir smagnējs uzbrucējs, cita tipa uzbrucējs, bet viņš var atdot to piespēli, atnākt pretī centram, paņemt gaisa bumbu vai vienalga pirmo bumbu un piespēlēt skrējienam, kādam no atriem, kur Emersons, piemēram, var aizskriet.
Ja runājam vēl par sastāviem un to atceramies to pirmo spēli Hansenskolas laukumā, tad īstenībā arī tāda mērauklē Riga RFS derbijs, kur RFS izlika labāko sastāvu. Nu, tad, ja salīdzinām ar spēli par Valmieru, tad septiņi spēlētāji RFS bija un futbolisti, kuru trūka pirmajā kārtā, tie ir Lipušeks, Zuzins, Māres un Šimkovičs. Šie četri noteikti varētu arī spēlēt šoreiz pret Valmieru un noteikti pastiprināt spēli. Un, ja par taktiku runājam, es domāju, ka Valmierai uzvaras formula ir rokā, viņi mēģinās atkal spēlēt agresīvi, atkal divi uzbrucēji, vienalga, kā mēs saucam, pirmais, otrais uzbrucējs, tad uzbrucēji pāris, un atkal daudz kas gulsies uz pussargu pleciem, kuriem būs gan jānostrādā aizsardzībā un jānospēlē dzīvi savā laukuma pusē, gan arī jāpieslēdzas uzbrukumiem. Redzam, ka Jokota Sila Gadze ir ar divām sirdīm, var daudz ko izskriet, un tagad, nu, kā jau arī, kurš teica, manuprāt, tas pats Reinis, ja nemaldos, vai kurš mums teica, vai Emīls vēl teiks, ko mēs noklausīsimies, ka būs atpakaļ Geis, kurš arī tāds melnā darba darītājs ļoti labi nostrādā komandas labā. Viņš, es domāju, varētu būt atpakaļ pamatsastāvā, nevis Diaņas. Tā kā, es domāju, tur viss būs kārtībā ar Valmieras darba spējām šajā spēlē. Un jautājums, vai RFS tiks galā ar Valmieras atkal pat Nikno futbolu, un vai RFS atradīs iespējas ātrām, veiksmīgām, precīzām pārējām. Vispār Valmieras Romas laukuma video ir tā lieta, ko ir jāapspriež, jo kas ir arī tāda diezgan smuka, ko apspriest, jo tur ir dažādi spēlētāji no dažādām valstīm, dažādām mentalitātēm, dažādām prasmēm. Sila Gadze, dusmīgs Nikums, kurš uzņemās iniciatīvu, jo Kota, kurš dažreiz to dara par daudz, kurš vēl meklē komunikāciju ar komandas biedriem, vismaz tā izskatās, vismaz to var sajust arī no komandas. Želisko, tāds pats par sevi līderis, kurš tur to balsta zonu, kurš arī mēģina arī kādus vārdus gūt ar Talsitienu, un tad kurš ir augšā, piemēram, mačā pret Rīga FC bija Ģaņas, mačā pret Valmieru, nebet pret RFS visticamāk tiešām būs Džibrils Geis. Par to Emils tagad pastāstīs, kāpēc, un es tikai varu pēc tam apstiprināt. Virslīga ir viens elīgi aizraujošs turnīrs. Ja pirms nedēļām trīs vēl līdervienību duels bija Rīga pret Daugavpils, tad nu jau viss ir samainies vietām, un šobrīd par pirmo vietu cīnīsies Valmiera un RFS. Vērtējot abu divu komandu sniegumus pret čempionu vienību, gribas ticēt, ka mūs sagaida ļoti aizraujoša spēle, taču zināmas bažas rada Orkāns, kas šobrīd plosās aiz loga, un nu, ceru, ka līdz mača sākumam šī te dabas stihija nedaudz mazināsies un spēles kvalitāti būtiski neietekmēs. Par to, ko mēs varam ieraudzīt RFS izpildījumā, domāju, ka nekas tāds īpaši būtiski jauns no Rīgas komandas nebūs. Domāju, viņi visticamāk caur flangiem, kā parasti veidos savus uzbrukumus ar centrējumiem, centīsies atrast Darko Lemaiču vai vidējās līnijas spēlētājs, kur ieskries šajā sodu laukumā un šādā veidā centīsies gūt vārtus. Ja par valmieriešiem, tad nedomāju, ka Tamas varēs izmantot to pašu stratēģiju, ko spēlē pret Rīga, izmantojot šos te mazos ātros vidējās līnijas spēlētājus, jo pret RFS domāju, ka būs lielas grūtības pie standarta situācijām, ņemot vērā Darko Lemaiču un garos centra aizsargus. Man tā priekšnojauta ir, ka visticamāk sākuma sastāvā varētu atgriezties senegālieši Geis un Sovs, kuri vismaz var šajās te standarta situācijās palīdzēt. Personīgi ar lielu interesi vērošu Alvi Jaunzema un Roberta Savaļnieka dueli, lai gan viņi spēlē dažādos laukuma pusēs un diez vai mačā daudz tiksies, tomēr arī Latvijas izlases kontekstā. Domāju, ka šis duels būs interesants, jo nu, potenciāli viņi cīnas par vienu pozīciju arī izlases rindās. Domāju, ka redzēsim vismaz trīs gūtus vārtus. Domāju, būs daudz skaistu epizodžu. Valmiera, kā vienmēr, kaut ko arī izniekos, jo epizodes rada ļoti daudz, bet ar šo realizāciju ir bijis kā bijis. Bet futbols būs labs, un tāpēc domāju, ka visiem jāieslēdz televīziju un jāvēro šī spēle sportscentrs.com kanālā.
Atceramies abu komandu pirmo spēli, kur Džabrils Geiss arī pēc tās spēles nokļuva simboliskajā izlasē. Viņš ļoti daudz palīdzēja pie standarta situācijām, viņš daudz atgriezās atpakaļ, viņš ļoti daudz darbu padarīja, un es pat viņu tajā spēlē pie sevis nosaucu par MVP. Liekas komentēt maču tieši nosaucu par MVP, nevis Raimondu Krolli, kurš, piemēram, tajā spēlē atzīmējās ar diviem vārtiem, un tas bija, protams, visos virsrakstos, tas bija skaļākais, kas bija par to spēli. Nu, mana intriga, jā, par Geiss, ka nomainīs Bjaņu laikam, tomēr diezgan droši var prognozēt, kaut arī neesam bijuši ne treniņos, nav mums nekādu insaidu, bet grūtāk ir prognozēt par, saucam, otru uzbrucēju blakus Krolliem, vai tur būs Mena vai atgrīzīsies Sous, jo Mena parādīs pilnu spēli, viņš ir ātrs, tehnisks, bet te pašā laikā zinām, kādi ir RFS aizsargi, tur vajag arī fizisku spēku, lai ar viņam tiktu galā, tāpat tas pats rotācijas princips, atgūšanās, teiksim, tā apsaļošanās, ne, bet atgūšanās tieši tā formas atkal augstākais pīķis, lai būtu jautājums, vai Mena, kurš tikai pirmo reizi izgāja pamatsastāvā, būtu spējis. Es domāju, ka Mena varbūt pietaupīs otriem puslaikam atkarībā no spēles situācijas, un Sols varētu atgriezties. Nu, savam ir realizācijas problēma, tāpat kā visai komandai. Varbūt Krolis ir tāds labāks piemērs, arī viņam ir bijušas sāpīgas neveiksmes par to pašu metu, kad viņš nesodīja savu bijušo komandu, bet realizācijas jautājums kopumā komandai ļoti, ļoti tāds sāpīgs. No vienas puses, no citas puses atkal tas, ko jau tu minēji ar kādī, ka tajā brīdī, kad viņiem sāks birt tie vārti. Un man jau liekas, ka tas nav tā, ka kāds teiks, ka nu, tā, tas parāda meistarību. Man jau liekas, kādā brīdī var atvērties un var sāks sist arī vārtos tās bumbas un rezultatīvitāti varētu pieaugt. Pagaidām RFS un Rīga ir tās uzbrukuma komandas, kas ļoti daudz gūst vārtus. Valmierē ir labākā aizsardzība līgā šobrīd. Jā, bet vismaz jau ir. Pārējiem pie prognozēm manu sajūtu, ka mači pret RFS nebūs tas, kur Valmierai sāks birt un kur Valmierai sāks izmantot te visas savas iespējas, kas tiks radīts. Un vēl vispār man šķiet, ka RFS mazāk ļaus, daudz mazāk ļaus izdarīt nekā Rīga to atļāvās. Nezinu, cik tur bija improvizācija otrajā pustaikā un haos, vai tiešām futbolisti nebija spējīgi. Noturēt un noturēt to tempu, ko piedāvāja Valmieras, gan flangi, gan vidus, gan uzbrucēji. Vienalga, pat centra aizsargs davā, kad pieslēdzās uzbrukumiem Rīga spēlētājiem, tas sagaidīja ļoti lielas problēmas. Tāpēc es redzu, ka tas nebūs tāds festivāls, kāds bija otrajā puslaikā pret Rīga FC no Valmieras puses. Es arī atļaušos izteikt prognozi, ka Valmieras šo spēli neuzvarēs, iespējams pats zaudēs. Jā, kāpēc gan ne 2-1 RFS labā iesāksim prognožu sadaļu šajā preview. Es arī piekrītu, ka nebūs varbūt tāds festivāls un ka RFS, kas arī Rīgas derbijā pret Rīga parādīja, kuram ir lielākas solas, kurš ir lielajos mačos vairāk prot noskaņoties un dot kragā, dot zem pa zodus un tā tālāk. Es to tiešām salīdzinātu ar boksa maču. Man uzreiz asociējas Mairis Briedis pret Aleksandru Usiku. Nav runa par iznākumu, tur kurš tur pēc punktiem beigās uzvarēja, bet tā cīņa bija tāda, ka abi divi bija augstās domās par sevi, abi divi bija viens otru cīnīgi, abi divi varēja uzvarēt un abi divi viens otru savainoja. Un tad es domāju, ka šeit varētu būt tāds mačs, bet tomēr drusku var labāku aizsardzību nekā tas bija Rīga gadījumā, līdz ar ko viens pret viens. Un šoreiz šis nav tas gadījums, kad es saku, es nezinu, kas būs, tāpēc lieku neišanu. Šeit man tiešām tā ir mana tāda no sirds prognoze, kur es domāju, ka komanda vienu otru drusku kaut kur baidīsies, kaut kur drusku piesardzīgāk, bet tai pašā laikā kaut kur arī būs labi uzbrukumi, asi uzbrukumi. Abām komandām ir labi meistarīgi uzbrucēji. Vispār jāsaka, gan meistarīgi uzbrucēji, gan labākie aizsargi līgā. Tur nav ko vispār teiksim, tā, dziļāk pat iedziļināties. Abas divas komandas ir pirmajās divās vietās. Tas arī parāda, ka komandām ir labākais balans visā līgā. Tā kā no vienas puses būs gan labi skaisti uzbrukumi ar spēcīgiem sitieniem, tādiem vārtiem, gan arī aizsardzības turēs līmeni. Ceru arī, ka nebūs, nu, es ceru, ka nebūs vārts ar muļķīgu kļūdu. Matrevits, Černjauskas, abi divi tādi, kuri, man liekas, var kļūdīties kādā brīdī, bet es ceru, ka šī nebūs tā reize, nevajag sabojāt to, lai ir tādi tiešām kvalitatīvi labi goli. 1-1. Cik sarežģīti ir vārts, argam, ja viena ļoti, ļoti nesekmīga katastrofāla epizode, viņu var medīt un sekot tam visu sezonas garumā. Kad tu aizmirsīsi par Čaņauska kļūdu? Nē, īstenībā tas nav tāpēc, ka viņš jau kļūdījās, tas vairāk vispār par spēles stilu. Man neliekas, ka tas ir stabilākais vārds līgā.
Tā par Matavicu arī īstenībā grūti spriest, nav redzēts viņš tik ļoti darbībās, bet varbūt arī tieši tāpēc ir tādas bažas, ka vēl nav bijis īsta testa, viņš vēl nav īsti tāds iegājis ieties spēlē un kaut kādā atbildīgā brīdī var pēkšņi paslīdēt. Liekot par prognozēm atgādināšu, ka pagājušajā kārtā, kad bija arī spēle Valmiera pret Rīgu un Bukmekaro favorīts bija Rīga, man visi četri iznākumi bija precīzi, nevis rezultāti, bet tieši iznākumi. Tā kā varu ar to palepoties un ir vairs ieklausīties, varbūt šorīs atkal sanāks, kas uzmanē. Labi, Matrevits, mēs cerējām, ka mačā pret Rīgu viņam būs iespēja sevi parādīt. Nepiepildījās, tagad atkal pateiksim. Šoreiz noteikti būs. Jā, latviešu Tibo Kurtoā, viņam būs savs darbiņš. Un vēl piebildīsim, ka būs arī lielā tiešraide, būs pēcspēles intervijas, būs pārtraukuma sižetiņi, parūpēsimies par sportcentrs.tv, lai foršs futbola vakars, virslīgas futbola vakars 4. Maijā. Lai tikai laikapstākļi nesabojā, kā to pieminēja arī Emīls, kurš ir uz vietas Valmierā, kurš tur dzīvo, un lai orkāns neiejaucas lieliskā futbolā. Un tagad pārējiem pie tiešām darba dienas, pie 5. Maija, un tā diena sāksies Latvijas futbola virslīgā diezgan agri, pulkstens 4. Rīga pret Ventspili. Es piebildīšu infrastruktūras lietas, ko es esmu uzzinājis, tad Rīga maiju visticamāk pavadīs. Tie izrmežā nav liela, varbūt iebekus konto pāries ātri, tik ātri, kā tas bija, piemēram, pirms divām sezonām. Bet, kas attiecas uz Ķeizarmeža sporta bāze, tur nav pagaidām mākslīgā apgaismā, bet vasarā plānots to ierīkot, lai pēc tam, kad Rīga, jā, Rīga tur spēlēs, tad mači nebūtu 4 darba dienā. Rīga Ventspils, Rīga pēc diviem zaudējumiem un Ventspils pēc pirmās uzvaras sezonā. Pēc kādas uzvaras? Pirmās. Kurš Ventspils? Nu jā. Ventspils tikko metu sagrāva. Jā. Jā, Ventspili, jā. Ventspils iet pēc pirmās uzvaras. Ventspils pagaidām tikai savā laukumā gandrīz ir spēlējusi, palaboja kļūdos, cik sanāk, 5 mājās viena izbraukumā vai 6 mājā viena izbraukumā. Valmierā Ventspils atdoja. Izbraukumā Valmierā un man liekas vēl kaut kur, bet laikam, tiešām laikam viss pārējais bija savā laukumā, tā kā Ventspilniekiem beidzot ir jāņem ugursomas plecos un jādodas kaut kur ciemos. Tā vienīgā reize, kas bija Valmierā, bija ļoti, ļoti nesekmīga, ļoti bāla spēle un vēl paveicās, ka tik ilgi izdevās noturēt 2-0 uz tablo. Un atkal, ar kādi saka, cik es ilgi tur atgādināšu par Černjauska vienu kļūdu, bet cik ilgi mēs runāsim par to, ka Ventspils vairs nav tas, kas ir pierasts. Un tiešām ļoti neparasti, ka Rīga-Ventspils mačā ir jārunā par to, ka, lai nebūtu Rīga uzvara, jānotiek lielam brīnumam. Pat ar visām Rīga tur problēmām, zaudējumiem, neveiksmēm, nezinu, kas būs ar treneri un tā tālāk. Rīga būs milzīgs favorīts šajā spēlē. Tas, ka Ventspils 5 golus sastāv pēdējā mačā, arī šeit neko nenozīmē. Rīga savā laukumā pēc zaudējumiem ar šo sastāvu un ar Ventspils situāciju būs ļoti liela favorīta. Es domāju, ka vēlēsies atkal līdzīgā spēlē pret Daugavpili, kad Rīga nevinnēja metu. 4-0 Daugavpili sagrāva. Es domāju, šeit varētu būt kaut kas līdzīgs. Atkal Ķeizarmešs, atkal ņemams pretinieks un atkal būs vēlme nevis vienkārši uzvarēt, bet sasist vairākas gūmus. Jā, grūti tagad teikt to apgalvojumu, ka Ventspilī šobrīd ir ļoti izdevīgi, jo Ventspils ir komanda, no kuras neviens neko negaida, jo nezinu, ko gaidīt piesošās situācijas, jo joprojām nav tā, ka pilnīgi visa masa skatās un raugās to, ko mēs sakām, ko saka kolēģi, ir tie, kuri joprojām raksta, ka Ventspils ir viena no lielākajām, no spēcīgākajām komandām Latvijas futbolā un tā vienmēr ir titula pretendenta arī vairāk cilvēku saķer galvas. Ārzemniekiem to es varu būt droši, ka tas notiek, jo pats arī tā dara, kad ieraugu turnīru tabulā, piemēram, Skopjas Vardar, diezgan zem uz Ziemeļmaķedonijas čempionātā. Tad tās gaidas, kas ir no Ventspils, nav vienīgā komanda, vēl parunāsim šodien, no kuras ļoti grūti sagaidīt kādu stabilu sniegumu, kur mēs saprotam, kā tas būs. Es domāju, pret Rīga, ko Ventspils darīs, Ventspils spēlēs līdzīgi kā pirmajā kārtā, kad atceries Ventspils pie ļoti dziļa aizsardzība un ļoti primitīvi. Viņi spēlēja, viņi neriskēja, viņi netaisīja tur arī kaut kādu vilni uzbrukumā. Viņi centās būt pacietīgi, kaut kur kļūdas, kaut kur neveiksmes. Beigās nostrādāju uz to, ka rezultāts bija 0-3.
Jā, nu ir Kurtis, kurš ir uz Viļņa, var cerēt, ka viņš būs noķēris pārliecību, varbūt, ja Rīga aizrausies ar uzbrukumiem, varēs arī ātrijos aizmukt, bet tā godīgi sakot, man ļoti, ļoti grūti iztēloties tādu scenāriju, ka varētu Ventspils izvairīties no zaudējuma, jo nu, Rīga tajās spēlēs ar, teiksim, zemāka ranga komandām tomēr ļoti nu, strādā uz vārtu gūšanu, cenšas ātri izspēlēt autus, katra mazā epizodīte ir tomēr arī no malas, kad vēl bija atceros. Tas pats Leptionovs, kurš bija tribīnēs nepārtraukti dzina komandu, neļāva tur, teiksim tā, kluba vadība pat nav apmierināta, ja viena minūte ir vienkārši nomuļļāta laukumā. Tur teikšu, centra aizsargi sāk saspēlēties savā starpā, tur uzreiz sāksies bļaušana, ko jūs darāt uz priekšu, tur sāsinām, un tas viņam ir ļoti izteikti. Un, protams, ja pretī ir Valmiera vai RFS, kur bija divi zaudējumi, tas drusku citādi ir cits pretinieks, bet Ventspils, kur arī pamazām jau pamatsas stāvā tiek iekļauti futbolisti, kurus mēs pagājušā gadā diezvēl varējām iztēloties tādā ikdienas režīmā pamatsas stāvā. Nu, tur Neilands un Dusalievs un iepriekš vēl pāris citi čaļi, kuri ir labi spēlē, bet nav tādu lielu bagāžu. Nu, man tiešām liekas, ka Rīga pārbrauks pāri. Būšu priecīgs par kļūdīties, atkal runāju par intrigām. Vienmēr forši, ka katrā spēlē ir intriga, bet šeit, ja Ventspils uzvarēja metu 5-2, tad vai 2-5 dabūt pretī, lai gan tā nebūs mana prognoze. Jā, es gan ceru, ka nevis ceru, lai gan tas būtu slikti teikt attiecībā pret Rīgu, bet es pieļauju, ka Rīga varētu turpināties problēmas, nervis, stress, un Ventspils varētu uz to nospēlēt, censties pēc iespējas ilgāk noturēt savus vārtus drošībā, un tas radīs atkal varbūt paniku treneru štābā, jo mēs redzējām, tomēr Valmieras spēlē bija maiņas pārtraukumā ir iepriekšējos mačos, arī mačs pret metu, kur bija neizšķirts, tur arī meklēja variantus nepārtraukumā tiesa ļautu spēlētājiem vēl 15 minūtes to spēlēt otrajā puslaikā, un tas var kaut kā nākt par labu dzelten zilajiem šajā mačā, jo nu, citus variants nevar atrast. Ja ielaidīs kā pirmajās 15 minūtēs, nu, tad es šaubos, ka Ventspils būs tā komanda, kas būs spējīga pārkārtoties un atspēlēties. Nu, pie pozitīvā, ja meklē optimismu Ventspils spēlē, tad es paskatītos tomēr sastāvu, bija lielas bažas, ka pēc tam, kad kļuva zināms, ka Nu, laikam acīm redzot, neviens šobrīd nemaksā futbolistiem algas un prezidents ir novērsies no komandas, tad būs liela sastāvā problēmas, aizbrauks leģionāri, bet ja mēs paskatāmies to pašu spēli pret metu, kurā pat pieteikumā nebija Ļočikova, nezinu, kas tur par problēmu, bet viņš bija pamatstāvā aizsargs. Bet tik un tā vēl rezervē palika Mamā, Bogdaškins, Sinica, Varšanidze, tā kā tagad būs pret Rīgu diskvalificēts jurist Kačuks, tāds arī šobrīd, nu, stabila vērtība pamatsastāvā vidējā līnijā Ventspilī, bet uz soliņa tur tiešām bija pret metu pa 4-5 futbolisti, kuri noteikti nesabojās to kopējo ainu un ir arī ko pamainīt spēles gaitā. Sastāvs ir un Kičigins treneris, kurš tagad pārņēmis komandas vadība arī noteikti nevēlas aizbraukt pasažieru domā un vienkārši dabūt pa muguru, noteikti būs kaut kāds spēles plāns un ir pieļauju, ka tiešām dziļa aizsardzība, uzmanīga spēle, pretinieku nervozēšana. Varbūt arī laika vilcināšana no pirmā puslaikas, tad ir tur arī tā saucamā Andoras taktika, dažreiz nostrādā, palien zem mādas jau no pirmās minūtes pretiniekam, kaut kur paprūcē, kaut kādus taktiskos pārkārtumus tālu no laukuma, tad paguli kaut kur uz zālītes, nu, visi šie paņēmieni, lai tikai samazinātu spēles tīro laiku, arī tie bieži vien nostrādā, un ja nulu turas, tas tā ir par labu. Varbūt mēs varam Ventspils līdzināt ar pagājušā gada Jelgavu brīžiem, komanda, kas spēlē ļoti pragmatiski, saprot, ka resursi nav lieli, kā arī tur ir savas tur iekšējās grūtības, nav finansiāli rosīgākā komanda. Ja mēs runājam par pagājušā gada Jelgavas brigādi, komandu, tur daudz bija pārmaiņu arī sezonas laikā, nu, tas kaut kā var pielīdzēt, varam paskatīties kā mērāli, arī Jelgavas maču pret Rīga pēdējā aplīšķiet 0-2 Jelgavnieku zaudē, Rīga spēlēja arī tā ļoti, ļoti mierīgi un saprotot, kā viss būs, bet te laikam Rīga pat mazliet citādāk atkal runājam par to niknumu. Un pārējiem pie prognozēm es saku, ka Rīga būs grūtības, ka nebūs viegli, iespējams, arī ielēdīs vārtus tieši kā pirmā Rīga, bet pēc tam dabūs divus un uzvarēs 2-1. 2-1, uzsakījām? Jā. Es likšu pārliecinošāku Rīga uzvaru, tādu pašu, kā pirmā apļas spēlē rezultāts 3-0 Rīga labā, un akādī tavu lūgums tomēr šajā vietā ielikt
viņu momentu pret metu, kad viņš eleganti izrēķinājās, nemaldos, ar Emīlu Birku, izrādās, es pat nebiju tā sekojis, ka viņu liels fanu pulks, viņam Twitterī, lai gan nav tik daudz sekotāju, bet tā, tā reakcija ir diezgan plaša, un visi, viņu, visi viņam atbild, un tā tālāk. Viņa video savāca vis 20 tūkstošus skatījumu Twitterī, kas ir diezgan iespējīgi. Arī tāda futbolsta ir mūsu virslīgā, daudzi varbūt pat nav pamanījuši tādu spēlētāju, bet viņam ir liela fanu bāze ārzemēs, draugi paziņas un tūkstošiem skatījumu viņa video. Video saucas ar plus, 18+, tātad izripinājas tarp kājām Emīlam Birkam un skaisti izrēķinājas. Pret Rīga būs grūtāk tādiem paņēmieniem izcelties, bet nu, lai nu izdodas. Jā, 3-0 tomēr Rīga labais. Es pieļauju, ka man nav sanācis komentēt nevienu Ventspils spēli ar Fabiņu dalību, jo pagājušās sezonas sākumā viņš dabūja savainojumu un izlaida ļoti daudz. Es neesmu līdz ar to pētījis viņu biogrāfiju, bet pieļauju, ka viņš vienkārši ir no diezgan liela štata Brazīlijā, un, kur ir daudz cilvēku, daudz sekotāju un daudz cilvēku lepojas ar to, ka viņš ir no tā štata un arī dalās tur tiešām ļoti daudz laiku un retvītu pārējiem pie spēles, kas būs Latgalē, BFC Daugavpils pret Jūrmalas Spartaku. Spartaks tepat 100 metrus man aiz muguras aizveda mini treniņu nometni Rēzeknes Olimpiskajā centrā. Kaut ko līdzīgi viņa darīja arī pirms čempionāta sākuma, arī bija tepat. Un ar ko tas beidzās? Beidzās ar zaudējumu 1-2 Daugavpilī. Vai tagad būs citādāks iznākums? Deja vu sajūta, vispirms varbūt arī pateikt, kāpēc nenotiek atkal Spartaka nosacītajā laukumā, tukumā spēle, bet otrīs komandas tiksies Daugavpilī pēc kārtas. Jā, ir tā, ka izdomāju samainīties laukumiem komandas. Doma droši vien tāda, ka nākamā maisa spēle Spartaks būs gatavs jau aizvadīt uz Lokas stadionā. Nākamā spēle pret Rīga FC savā laukumā būs Spartaka mēneša vidū. Ceram uz to, ka dabīgā segumā laukumi un īstie stadioni, jo Slokas stadions, tas tomēr ir tiešām kvalitatīvs, tiemžēl vēl bez apgaismojuma, un Jūrmalas Spartaks varēs nospēlēt arī maču Jūrmalā jau šomēnes. Bet tagad atkal celtnieks BFC Daugavpils pat zaudējumu pret Liepāju 0-1 iet tādā stadijā, tādā fāzē, kur pēc iespējas vairāk punktus jāsakrāja, jo pēc spēles pret Spartaku priekšā būs meta un arī derbijs, tiešām derbijs pret Noa. Man dažreiz pārmet, ka es heitoju Daugavpili, lai cik tas dīvaini nebūtu pats no Daugavpils nāku, bet arī joprojām teikšu, esmu tas liekam viens no retiem cilvēkiem, kurš uzskata, ka tādā garākā sezonā Jūrmalas Spartaks tabulā varētu apsteigt Daugavpili, kā arī liku pirms sezonas. Lai gan šobrīd var teikt, ir vienos vārtos Daugavpilī ir 10 punkti. Spartakiem ir 6 punkti, no kuriem 3 mēs varam ielikt iekavās, jo tie tika izcīnīti pret Noa. Daugavpils var Noa nav spēlējis. Nu, varbūt tāds rupšs aprēķins, kāds teiks, ka tie visi punkti ir jāizcīnē laukumā, bet nu, 10-3. Daugavpils labā pret Spartaku, Daugavpils uzņems valsts Spartaku. Tagad ir iespēja pavisam tālu aizskriet projām. Bet tomēr man kaut kā liekas, ka Jūrmalas Spartaka, tas futbols, ka viņi tomēr mēģina spēlēt, nesanāk labi kaut kur uzraujas, bet cenšas attīstīt tos talentus, lai viņus varētu tālāk pārdot un tā tālāk. Man liekas, ka tam ar laiku ir jānes labāks rezultāts nekā ar šobrīd. Varbūt es kļūdos, jo, protams, man patīk tādā ziņā Daugavpils pieeja, šeit mēs bieži salīdzinām Daugavpils un metu. Daugavpils un metu, ka Andra Rihaita padotie cenšas arī attīstīties spēlēt, bet nu, ko līdz tas, ja 2-5 Ventspilī daudz ielīst tie vārti un atkal nokārtas galvas, kamēr Daugavpils pret Liepāju atkal tādā, nu negribas teikt antifutbols, bet nu ieķērās nagos cieši no aizsardzības ar milzīgu disciplīnu pašu devi un tā vairāk uz rezultātu vērsti viņa spēlē. Un tikai 0-1 un arī tad var tikt nepelnīti zaudēt Daugavpiliešu vienu punktu viņu bija šajā mačā pelnījuši. Nu, kas ilgtermiņā būs labāk un pozitīvāk? Nu, man kaut kā liekas, ka tomēr tas Spartaka ceļš ilgtermiņā dos labumu. Lai gan atkal, ja runājam par treneriem, tad Skaļiņina futbols un uz punktiem vērstējis, viņš ir produktīvāks nekā Zuba brīžiem tāds naivējs. Un, brīžiem arī jāsaka bezzobainais ceļš aizsardzībā spēlē futbolu. BFC Daugavpils stāsts, lai gan jā, ir dažādi treneri, arī iepriekšējās divās sezonās bija citi treneri, katrs ar savu pieeju, bet globāli, kā es to redzu, ka Daugavpils ir tas klubs kopumā, un arī tā komanda, kas cenšas maksimāli izmantot savu pieejamos resursus, arī maču pret Liepāju tam apliecinājums atsevišķi nogriežņi, Daugavpilieši metas uz priekšu, pārņem instīvu, cenšas dabūt bumbu vārtos,
Līdzīgi bija epizodes un mači Celtniekā pret Metu un Liepāju, kur sāka Daugavpils uzreiz ar pirmo minūti, pret Metu nopelnīja pendeli, pret Liepāju sitiens Raivim Ķiršam. Tas viss bija spēles pirmajās 10 sekundēs, gan vienā, gan otrā mačā. Tā kā varbūt tas kaut kāda firmas zīme sāk iestrādāties, ja Daugavpils dabū bumbu, dabū izspēlēt bumbu no centra spēles sākumā, tad uzreiz seko moments savā laukumā. Tur ir tas stāsts, jā, ka vajag izmantot savas iespējas. Ja Daugavpils būtu izmantojuši savas iespējas, ko mēs jau pārrunājām pēc spēles pret Liepāju, tad būtu iespējams nevis 10, bet vairāk punktu tabulā un būtu nedaudz citādāks noskaņojums ne tikai Latgalē, bet arī Vēja pilsētā. Par Jūrmalas Spartaku es teicu, ka Ventspils ir tā komanda, no kuras grūti kaut kādu tādu gaidu latiņu pielikt klāt un analizēt, tad arī Spartaks. Nu, man šīs sezonas kontekstā ļoti sarežģīta komanda, tādā ziņā, ko no tās sagaidīt un uz ko ir spējīgi tie spēlētāji. Liekas, ja mēs salīdzinām tieši ar Daugavpili, liekas, ka Daugavpili ir īsāks soliņš salīdzinot ar Spartaku. Un uz to Daugavpils cietīs arī tuvākajā spēlē, kad būs Damadum bijā ārā. Centra aizsargs atkal būs jāspēlē Aleksejam Kudeļkinam, kuram līdz šim tikai divas spēles virslīgā pamata sastāvā un nebūs viegli viņam, protams, un spīrīs uz to jūrmalnieki. Nu, labi, es par to tā mazliet aizrunājos, bet es domāju vēl, kāds ceļš ir jūrmalas Spartakam šo zonu, vēl neesmu ticis ar to skaidrībā. Jā, grūti, man arī grūti pateikt, kā būs garākā posmā, bet šajā spēlē tomēr jūrmalas Spartakam es redzu vairākas tādas pozitīvas faktoras. Tas, ka viņi izlaiduši spēli, vēl pirms, nu, jo nepār komandu skaits pagājušajā kārtā Spartaks nespēlēja, mērķtiecīgi gatavojās, vēl pirms tam Spartaks spēlēja pret Noa, kur arī bija pavisam cits sastāvs jūrmalniekiem, noķēra vārtu garšu, daži spēlētāji go vārtus, 5-0 pret uzvaru, kaut kāds optimisms, un tagad sakrāti spēki, noilgojušies pēc futbola, un es domāju, tāda svaiguma ziņā no Spartakam vajadzētu lidot Daugavpilī, lai gan Celtniekā lidot ir grūti, tur grūti pacelties no tās cietās zemes, bet es domāju, ka Spartaks izskatīsies labāk, bet atkal, ja runāju par tādu cīņas par pašu devi, tad laikam tiksies tāda komanda, kurai vismazāk ir pazaudēt, nezinu, galvu dabūt ar pa seju no par buci, teiksim, tā visa komanda, kur vismazāk sevi žēlo, ar komandu, kur savukārt Jūrmalas Spartaks, kura, teiksim, tā visvairāk grib spēlēt tīru futbolu un neiesaistās tādā sasās divcīņās un izvairās bez mazvēj no tā. Lielākie kapātāji pret mazākiem kapātājiem, lai neapvienojas Jūrmalas Spartaks, bet šī komanda man neatgādināja Edgara Gaurča savas karjeras laikā, kurš arī bija agresīvs un pat pārāk agresīvs brīžiem un līde visur, un viņš nebija vienaldzīgs strīdies ar tiesišiem. Šai komandai, man liekas, pietrūks, sākot ar treneri, kurš mierīgi noskatās no malas, beidzot ar jauniešiem, kas grib tiešām spēlēties ar bumbiņu tikai. Bet nu, Jūrmalas Spartaks manās acīs ir favorīts šajā mačā, pat neesmu skatījies, ko Kantori saka, manuprāt, Spartaks varētu būt labāka komanda šajā spēlē. Spartaka kontekstā gaidām atkal spilgtas lietas no Etema Kerbeša, gaidām līderības pazīmes no Kristiāna Drosa, iespējams kādu golu no Richarda Mekas Friday, savukārt no kuru gaidīt vārtus, gūtos vārtus Daugavpilī. Tas ir jautājums, jo 8 spēlētāji dažādi ir guvuši vārtus. Man gan iepriekšējās divās komandas spēlēs ļoti sāk iepatikties kamerūnietis Mukvele. Viņš labi pastrādāja divos uzbrukumos, kuri viņš nesitē. Viņš arī, man liekas, pat nu, vienā viņš deva piespēli uz sitienu, bet viņš ļoti labi strādā ar korpusu, lai gudri arī spēlē virzī bumbu uz priekšu. Un kamerūnietis Mukvele būtu tāds spēlētājs, kuram es ieteiktu pievērst uzmanību, ja skatīsieties pārraidi no Celtnieku stadionā. Pulkstens 5. trešdien ir sākums. Es būšu uz vietas un es prognozēju šajā mačā neišķirtu 1-1. Ne tāpēc, ka nezinu ko, bet domāju, ka diez vai Daugavpils otro reizi pēc kārtas uzvarēs Spartaku. Un Spartaks arī izskatās, ka vēl nav gatavs krāt punktus diezgan labā grafikā. Jā, es aizstāvēšu savu iepriekš minēto lieku Spartaka uzvaro rezultātu 2-1, tātad spoguļa attēlā, pirms tam 1-2 Spartaks zaudēja, tagad lieku, ka 2-1 Spartaks uzvarēs Daugavpilī par to. Daugavpiliešu vārtu guvēju pagājušajā spēlē par Liepāju varēja arī būt atšķirīgs vārtu guvējs 89. Minūtē. Franks Orols vārds, kas devās uz priekšu, aktīvi piedalījās arī stūrus tien izspēlē. Ja viņš būtu guvis vārtus, tas tik būtu stāsts un lielisks šīs statistikas papildinājums, kad katru reizi iesit vārtus.
kāds cits spēlētājs. Kas zina, varbūt arī šajā spēlē būs situācija, kad Jūrmalas Spartaks tiksim, būs 1-0 vadībā, tāpat kā Liepāja, un Orols dosies atkal uz priekšu. Spēle, kas trešdien droši vien būtu tāda visskatāmākā, jo kā gan citādāk, ja spēle notiek Kansas City Schools stadionā un tajā piedalās Meta. Meta viena no divām komandām, kas šo zonu spēlējot savā laukumā, nav piedzīvojusi nevienu zaudējumu, un Meta tagad uzņem Liepāju. Tā ir viena statistika, cita statistika, ka Meta tuvākajā spēlē var uzstādīt savu antirekordu. Neuzvarētās spēlēs pēc kārtas, jo Meta iepriekšējo reizi virslīgā ir uzvarējusi ļoti, ļoti sen, pirms 20 mačiem, tas bija pagājušās sezonas vidū. Ja pareizi atceros, tad tā bija uzvara par tukumu. Nu, pateikšu banālas lietas, Meta ir jāsakārto spēle aizsardzībā pēc 5 ielīstiem vārtiem Ventspilī. Varbūt kaut kur aizlidinājās mākoņos metieši, ka nu tik būs, vajag tomēr apzināties arī lietu kārtību, virslīgā spēku samēru un tomēr lielāku uzsvaru uz aizsargiem, varbūt atkal no paša sākuma uz trim centra aizsargiem Andris Rihards pāries, un savukārt runājam par Liepāju, tad tieši pretēja Liepāja, manuprāt, joprojām tā uzbrukuma spēle klibo. Jāskar, līdz cik mēs kritizētu varbūt Liepājniekus par tādu neskatām futbolu, jāatzīst, ka aizsardzībā tas pats Krišāns Zviedris divas sausās spēles pēc kārtas viņam nav bijis daudz darba, tāpat Daugavpils spēlē nu no dziļiem ierakumiem bija izcils iespējas daugavpiliešiem, bet vārtsargs netika īsti, pretinieku vārtsargs īsti netika patraucēts un šajā ziņā var teikt, ka pret Liepāju, no Liepājas arī visi uzmanās un Liepāja ir grūti uzlauzt tās lielās aizsardzības un ja Met arī atgriezīsies šobrīd pie tā futbola, ko tā demonstrē par top 3 komandām, kad izveidoja labu aizsardzību. Tad Liepājas atkal spēle, varbūt mēs kritizēsim, jo nebūs spilta spēle tieši uzbrukumā, jo, bet arī nebūs viegli to uzlost. Tā kā tādi vēl momenti, jo iedot ieskrieties Arturam Karšauskam, un tur būs goli, un viss būs kārtībā. Ar kādi to rodi? Jā, jau vasaras ir diezgan silts. Tā izskaties, jā. Tā kā Karšauskam iedodiet ieskrieties, vai kādam citam tas pats Dodo joprojām klusē, bet viņi prot spēlēt futbolu, arī te Baltijos spēlētāji prot spēlēt futbolu. Vienam pretinieki arī neļauj izpausties, bet vēlreiz saku, tas Keitas Simičs, mēs ik pa laikam arī ar kolēģiem ar tevi ar kādī domājam, kuru ielikt simbolus, ka izlasēja Liepāja noturējas uz nulu aizsardzību, bet ļoti grūti vārtsargu neceļas roka izvēlēties, centra aizsargus neceļas roka izvēlēties pa tajās spēlēs, kad Liepāja uzvar uz nulītas, pēc, ka pretinieki neko īsti daudz arī nenotestē šos aizsardzības. Jā, aizsardzības centrs Liepājai, nu arī tāds fatāls kritiskas kļūdas nav pieļāvis līdz šim, ja tā mēģina atcerēties ātri, nu, tur neatcerās tādas epizodes, kādas bijušas tā paša RFS komandai vai Rīga FC, kur apspēlē tīri, tomēr tur var izskaidrot, var panalizēt, bet tas citā reizē mazliet jau sāk apnikt runāt par to, ka Dodo Gordičuks nesit vārtus. Lai gan Dmitrijs Smolaš ļoti tic, gan vienam, gan otram, arī pa brīdiem, kad viņam pajautā, viņš saka, ka tūlīt atversies, tie spēlētāji ir pieredzējuši, mēs viņam ticam un tā tālāk, nu kā gan vēl citādāk. Mums vēl jāsaka, ka Liepājā mēs daudz runājām par to, ka varētu būt diezgan plašs rezervistu suliņš, to mēs runājām pirms sezonas, bet sezona rāda, ka tieši pretēji. Rotācijas iespēja nav tik daudz, un tagad izkrīt no sastāva Mārtiņš Ķigurs, tāpēc tieši priekšējā līnijā, nu tur to opciju, ko pamainīt, ko daudz veidot, ko piesātināt, nav daudz. Iespējams, jādod iespēju Danīlam Hoņickam, kurš vēl nav šos zonu spēlējis, bet virslīgā ir ierekomendējis sevi. Nu, tiesa spēlējot tādās vidējā līmeņa komandās, ne komandās, kuras cīnās tur par top 3. Es par Dodo tomēr pateikšu, Arkādi, ja viņš negūs vārtus pret Metu pirmajās 3 minūtēs, tad viņš, kurš ir pagājušā gada virslīgas rezultatīvākais spēlētājs, viņš būs sasniedzis 8 stundu robežu bez gūtiem vārtiem. Šobrīd 477 minūtes bez gūtiem vārtiem Dodo. Visu laiku viņš gandrīz spēlē, tikai pret Ventspili nāca uz maiņu. Pārējās 5 spēlēs viņš no zvana līdz zvanam ir nospēlējis un gūto vārtu viņam nav. Karšausks var arī pagaidām tikai 2 vārti, bieži viņš sit pa vārtu konstrukciju, sagādā iespējas partneriem un tie visi iespējas izšķērdē. Artūram vieni no 2 vārtiem tieši pret Metu. Nu un Ķigurs parasti arī pret Metu spilti spēlējā, kā jau tu teici, Ķiguram diemžēl ir savainojums un uz ilgāku laiku. Nu un Dāvis Ikaunieks mani satrauc nedaudz, arī runājam par Latvijas izlases cilvēks, kurš mums izrāva punktu Turcijā.
šobrīd pat izskatās, ka Liepājas pamatsastāvā nav vietu izkarojis, un arī vārtus viņš vēl gaida, viņam ir nospēlēts gan ievēroja mazāk, bet tu 341 minūte, un nu jāsaka, ka arī diezgan nemanāms viņš tajās reizēs, kad ir laukumā, viņš tās īsti nespīta, un gaidām arī progresu. Nu, Meta ir komanda, kas var atļaut, var dot iespēju atvērties kādam spēlētājam. Marks Kurtiš ir uzlidojis debesīs aiz priekiem, 4 gūti vārti, nu, taču arī ir laba iespēja Dodo, Karšauskam, Ikauniekam šiem spēlētājiem beidzot ieskrieties un sajust vārtu garšu. Nu, pirmajā aplī to jau apliecināja Meta, Arturs un Dāvis sakrāja 1 plus 1 mačā pret metiešiem. Jā, Dāvim piedošanas teica, ka Dāvim nav vārtu, Dāvim jā, pret Metu bija vien, jā. Jā, bet to arī laiks skrien, aprīlis pagājis bez vārtu gūmiem Dāvim. Arturs izmantoja vienu aizsarga dāvanu iesitā vārtus pret Valmieru. Un tas nav tas, ko mēs sagaidām tieši no šiem spēlētājiem, no šīs komandas. Un tas ir par Liepājas komandu, kā tādu runājot. Paklausīsimies tagad, ko no Liepājas sagaida Liepājnieki. Liepājas žurnālists Andris Sudmals. Pirms sezonas bija drusku bāžas vai Liepājnieka stratēģija dos tos augus, un tā stratēģija atgādināja zināmā mērā vēlmi paņemt fragmentus no kādām pasaules slavenām gleznām, nu nezinu, varbūt pārāk skaļi, bet nu, tā ilustrācijas spilgtumam Monas Līzes kaut kāds atsevišķs fragments un implantēt tos vietējā mākslas darbā, nezinu, Purvīšu vai Rozentālu gleznā. No, es domāju, protams, par Bagu, par Gordejčuku, pirmām kārtām spēlētāji ar pietiekam labām karjerām un noteikti arī meistarīgi spēlētāji. Liepājnieki mēģina kaut kā tos panākumus guvušos spēlētājus joprojām iesaistīt savā komandā un līdz šim nepārāk sekmīgi un arī šī sezonas sākums ir tāds, ka jāsaka, ka nu, nav tas izdevies, lai gan druski ir pārsteigums, ka tas nav izdevies, jo patiesība sakot nomināli, nu, šķiet, ka izdarīja Liepājnieki visu pareizi. Kardināli sastāv nemainīja, atstāja kodolu, bet no tā kodola arī, zināmas, problēmas Dodo nav labākajā formā un tas viens no lielajiem trūkumiem man šķiet tomēr, ka Tīdenbergs tiek izmantots sezonas ievadā vismaz ne tajā pozīcijā, kurā viņš bija ļoti, ļoti spilgts, no subjektīvi vērtēt, ļoti spilgts pagājušajā gada otrajā pusē, nu, čempionāta otrajā pusē, teiksim tā. Kas tālāk, nu, grūti pateikt, laikam transferloks varētu būt viena atbilde, ja mēs skatāmies uz pagājušo gadu un mēģinām vilkt kaut kādas paralēles, tad pagājušajā gadā transferloks Liepājai ļoti nāca par labu, jo tieši tajā laikā tika izveidots komandas modelis, kas ļauj tikt pie Latvijas kausa, bet, nu, komanda izveidot sezonas vidū, nu nav tas pārāk, nezinu, pārāk nopietni, teiksim tā, nu, komanda ir jāveido ziemas mēnešos, un mēs redzam, kurām komandām tas ir izdevies, kurām ļoti labi, kurām mazāk labi, nu, Liepājai jāatzīst stipri viduvēji, lai gan uzvaras tiešām ir un divas pēc kārtas, un bieži vien mēdz teikt, ka no šim nesmukajām uzvarām arī ļoti liela nozīme, atceramies arī to pašu pagājušo gadu, kad Liepājnieki principā ar vairākiem neizšķirtiem sāk to savu beigu triecienu ciklu, tā kā varbūt komanda pamodīsies, jo, nu, nepamošanos, patiesību sakot, ļoti saprotam nebūtu, manuprāt, komanda izskatās, ka vēlas izcīnīt panākumus, tikai īsti līdz galam nezinu kā, un cik esam dzirdējis ļoti neoficiāla informācija, ka prēmijas par uzvaru čempionātā arī ir ļoti dāsnas, tā kā, nu, ir par ko cīnīties ne tikai par savu personīgo un klubu prestīžu un panākumiem, bet arī tīri par materiālo pusi. Vai šī būs ceturtā spēle, kur Meta savā laukumā Hanzas vidusskolas stadionā nezaudē? Es šoreiz teikšu nē, bet tas būs atkal interesants piedzīvojums, rezultatīvs piedzīvojums, un es saku, ka būs 5 gūti vārti, 2 pret 3.
atkal atspēlēšanās drāma, kļūdas. Būs ļoti foršs vakars, trešdienas vakars tiem, kuri Rīgā vēros to maču aizsētas, gandrīz klātienē vai pie TV ekrāniem arī. Es teikšu, ka neliks vilties tas mačs. Nu, man ļoti grūti iztāloties kaut kādu scenāriju. Nu, ja vienīgais Liepā gūst divus ātrus vārtus un noiet tādā ļoti organizētajā aizsardzībā un metājumās, kas sanāk. Bet tu jāatcerās, ka, ja Nusamuri Tala ir metāju un Nusamuri Tala vienmēr var izveidot epizodi viens pats. Jā, Muritala var salūst manu prognozi, bet es tomēr uzskatu, ka par spīti visiem Liepājas kritiķiem, ka komanda iegūstot pēdējās divas uzvaras 1-0, 1-0, turpinās laust savu līniju, tas nozīmē, turpinās iet savu ceļu, liks galvenu uzsvarus balansu spēlē uz aizsardzību, neļaus metē izvērsties un gaidīs savus retās iespējas. Es uzlikšu 2-0 Liepājas labā, iepriekšējo reizi, kad Liepāja viesojās Hannas vidusskolas laukumā, tas beidzās ar pliķi 0-4 pret RFS, tā pretinieks bija cits. Šoreiz uzlikšu Liepājas 2-0 sauso uzvaru, tādu nu, darba uzvaru ar uzsvaru uz disciplīnu, uz aizsardzību, atrodot savas iespējas priekšā. Atgādinu, ka arī varat atstāt savas prognozes YouTube zem komentārā ar mūsu prognozēm, jo vairāk, jo labāk, jo vairāk, jo lielāka tā kopa, no kuras varam atlasīt viedokļus par to, ko sagaidat no komandām, ko sagaidat no spēles. Tas ir vērtīgi mums pašiem arī saprast, kāda ir publikas doma, sabiedriskā doma par to, kā komandas šajā sezonas stadijā izskatās, jo, kā jau mēs šajā preview minējām, ka Ventspils Spartaks ir tās komandas, par kurām vēl tā, tas nav izkristalizējies īsti līdz galam, kur kādā plauktiņā salikt šīs komandas arī no Jūrmala šomēnes kļūs mazāk pārredzama, jo komanda iespēlēsies nāks klāt leģionāri un tur kaut kas sāks parādīties kāds rokraksts un vēl mainīsies arī daudz kas. Vienam Latvijā strādājošam futbola trenerim YouTube ir raidījums, kur viņš spriež par lielajām spēlēm, lielajām komandām pēc vienas spēles. Un pēc vienas spēles virslīgā katru nedēļu var daudz ko izsacināt un izsacināt arī citādāk. Tāpat ir Rīga, kāda Rīga bija pret Valmieru, tur tiešām varēja šo komandu sūtīt, cīnīties par pārspēlēm, netikšanu tajās un kāda Rīga būs pēc pāris dienām. To arī ļoti interesanti būs apspriest. Jā, un nevis tikai klausāmies mūsu runāšanu, bet arī skatāmies virslīgas spēles, Sportsklubs TV, viss ir pieejams portālā, televīzijā, Arkādijs komentēs Daugavpils dueli pret Jūrmalas Spartu, ko es savukārt otrdienas vakarā būšu kopā ar Emīlu Zerinski, vietējo sporta cilvēku. Divatā mēs novadīsim šo maču, būs arī, kā Arkādijs teica, arī sižeti pārtraukumā pirms spēles, tā kā būs cerams, ka būs labs tās skaists produkts, ko izbaudīt ne tikai futbols. Vidzemes Olimpiskajā centrā. Jā, bet tagad sakam paldies un turpinam intensīvo virslīgas grafiku. Mājā tiešām būs daudz spēļu. Cerams, ka visu spēsim kvalitatīvi atspoguļot, jo būs jāupareiz, būs jāskatās ieraksti, būs jābraukā, būs arī preview jātaisa, jāraksta vēl intensīvāk, jo, kā saprotam, jūs tos skatāties, tos gaidat un gribat redzēt arī tālāk. Nu, tad mēs klausāmies un rakstīsim arī otrajā aplī, ko mēs principā arī sākam, jo sāks otrais aplis. Jā, jo futbols ir karalis un futbols ir pirms.